Re! Viss ēters ir te! Un šī piektdiena iezīmē arī noslēgumu pirmajai nedēļai, kuras laikā skolēni un studenti mācījās attālināti no mājām. Dzirdēts gan par tehniskām ķibelēm, gan par vecākiem, kuriem ne tikai pašiem jāstrādā attālināti, bet arī jāpalīdz bērniem attālinātās mācībās. Bet kāds ir izglītības un zinātnes ministrs vērtējums? To jautāšu Ilgai Šuplinskai, kuru esam sazvanījuši šovakar tiešraidē. Labvakar! Labvakar, labsakars. Kāds ir jūsu vērtējums par šo pirmo aizvadīto nedēļu, kad skolēni un studenti ir mācījušies attālināti? Jā, varbūt uzreiz mazs precizējums. Studenti augstskolās un arī profesionālajās skolās tehnikumos ir mācījušies jau otro nedēļu. Bet tiešām vispār izglītojošās skolas, kas ir krietni lielākā skaitā, mēs lēšam, ka tie ir apmēram 220 tūkstoši skolēnu, izmēģināju šo procesu tieši šonedēļ. Un īstenībā var izteikt tikai gandarījumu par to, ka ir aizsākušies procesi, kas ilgāku laiku neguva vajadzīgo impulsu un varbūt skolotāji, tāpat kā bērni un vecāki, tam netika iedrošināti. Un tāpēc jāsaka milzīgi paldies pilnīgi katram skolas direktoram, skolotājam, vecākam, bērnam, kas ir aizrautību, ar, jāsaka, lielu neziņu, bet tai pašā laikā arī ar uzticību viens otram ir metušies šajā procesā, un šobrīd, nu, var redzēt, ka ļoti dažādas ir atsauksmes, un katrs skolotājs un direktors mēģina šo atgriezinisko saikni pasniegt arī ļoti interesantā veidā, un īstenībā ir daudz labas, interesants, radošs un aizrautīgs pieredzes. Vai ir arī kāda skolēna, kuri kādu iemeslu dēļ nav turpinājuši mācīties šonedēļ? Droši vien precīzi par kavējumiem mēs zināsim nākamajā nedēļā. Jā, noteikti ir bijušas vēl atsevišķas ķibeles, kas ir saistītas tieši ar tehnoloģisko nodrošinājumu, bet kā jūs zināt, tad principā gan pašvaldības pašas, gan skolas ir izcinājuši šo jautājumu, un arī direktoriem dotajā aptaujā mēs redzam, ka tie ir varbūt, nu, es nezinu, no 1 līdz 5 gadījumi, kas ir bijuši. Cits jautājums, ka, protams, ka šīs tehnoloģiskās problēmas joprojām paliek daudz bērnu ģimenēs, un tur mēs nespējam uzreiz adekvāti nodrošināt jaunāko tehnoloģiju vai to, kas ir nepieciešams pilnīgi visiem bērniem, bet īstenībā ne skolas, ne arī izglītības un zinātnes ministrija nefokusēja šo uzmanību, ka pilnīgi katram ir pilnīgi viss. Mēs jautājām, vai būs iespējams šī tehnoloģiskā risinājuma variants, un skola arī ir ļoti mētiecīgi apzinājusi šos bērnus, kuriem tās nav, un ir mēģinājusi rast arī citus variantus. Un šobrīd, nu, grūti teikt, bet nav tādu, jāsaka, kliedzošu variantu, kāds nav bijis skolā, izkritis no aprits, jo mēs esam lūguši arī regulāri un proti ne ilgākā 2 dienu rādījusā noteikti arī pārliecināties, ja bērns neatbild uz skolotāju zvaniem vai nepilda uzdevumus vai nekādā citādā veidā nesazinās ar skolu. Vai šobrīd ir lemts, kā noteiktās izmaiņas ietekmēs visu mācību gadu un kas, protams, visvairāk interesē visus, vai mācību gads varētu tikt pagarināts, vai par to šobrīd jau ir lemts vai domāts? Teikšu uzreiz, ka šobrīd vēl nē, vērojot pirmo nedēļu un entuziasmu, kas mājo katrā mazā un lielā skolā, mēs esam tikpat entuziasmu pilni, ka varbūt arī iztiekam bez mācību gadu pagarinājuma, bet, protams, tas ir kontekstā arī ar kopējo ārkārtējās situācijas izvērtējumu, un tas ies kopā arī ar tālāko monitoringu par šī procesa kvalitāti. Vai tuvākajā laikā, vismaz nākamajā nedēļā, mēs varam teikt, ka bērnu dārza darbs turpināsies tā, kā tas ir pieņemts šajā brīdī? Pagaidām mums nav papildus indikāciju par to, ka būtu kaut kas jāmaina tieši šajā jomā. Mēs arī esam apzinājuši, paldies Latvijas pašvaldības savienībai, kas mums to ir palīdzējusi, ka šajā nedēļā vidēji 6-7% bērni ir apmeklējuši bērnu dārzus. Skaitliskajā izteiksmē tie ir nedaudz vairāk, jāsaka, par 6000 bērni, no kopējā vairāk kā 90 000 vispār primskolā esošo bērnu skaita. Tā kā mēs neredzam tur pamatā kādu izmaiņu.
Paldies jums par atbildēm šajā vakarā. Sazinājos ar Izglītības un zinātnes ministru Ilgu Šuplinsku, un kā dzirdējām no ministres, tad šobrīd nav ziņu par to, ka īpaši kāds bērns vai daudz bērni kavētu mācību procesu, kurš šobrīd notiek attālināti, un arī daudzas skolas un pašvaldības ir izdarījušas lielu darbu, lai apzinātu skolēnu spējas sekot līdzi mācību procesam.